Šodien es gribu iepazīstināt ar seju, ar savu seju. Vai arī gaišāk, kā jums liekas? Nu, nē, o! Nu, re, tagad ir labi, tagad nevar redzēt to seju. Nu, un viss, un piešpaktelējam, un seja kārtībā nav un maz nekas jādara. Nē, patiesībā ir tā. Pirmais, sejā ir muskuļi. Šeit ir ap acīm ir muskuļi. Te pie deguna ap muti visur ir daudz un dažādi nosaukuma muskuļi. Viņos ir spriedze, viņos ir asinsvadi un limfvadi un nervi un viss kaut kas. Uztais operāciju zobam un aiziet sapamst viss. Un tad pa šito muskuli iet uz sirdi prom. Nu, lejā projām tālāk, ja? Tas nozīmē kā? Tāpat kā ķermenis ir jātrenē un jāuztur tonusā, tāpat arī sejas muskuļi jāuztur tonusā. Ja mēs gribam, lai viņos ir asinis, ja mēs gribam, lai viņi labi izskatās, lai viņi ir dzīvi, tad ir jāstrādā tāpat kā ar ķermeni. Nekas bez darba nenotiks. To visu var masēt, to visu vajag barot, to visu vajag barot ar labām lietām, to visu vajag aktivizēt, to visu vajag izstrādāt. Grīb to smuko seju. Otrakārt, ja mēs šitā visu laiku stāvam, tad tie muskuļi saīsinās. Ja mēs visu laiku šitā darām, tad arī tie muskuļi saīsinās. Un tur viņi arī iesēžās. Un tā arī tās grumbas rodās. Tāpēc muskuļu šķiedrām ir jāstrādā. Viņām vajag visu laiku sarauties. Vislabākais, ko es zinu, ir tāds augsts frekvences vibrācijas, ar kurām iziet cauri muskuļiem un liektām šūnām baroties. Otrakārt, nesmērējam pēdu krēmu uz sejas, smērējam normālu lietu. Mīlam sevi, cienam sevi, nu šis ir mans krēms, man ir latviešu krēms, man ir dabīgais. Es tur izmētīju bioķīmiju, paskatījos visu un es izmantoju. Un jūs arī izmantojat labus krēmus. Es ceru, nevis tāds, kas mākslīgi stimulē, bet tāds, kas arī kaut ko dabīgi iedod. Trešais, muskuļos, tāpat kā visur ir trigger punkti var samesties, tāpat arī sejā var samesties, šeit var samesties sāpīgi punkti. Tiem, kam ir degunu dobumu iekaisums puņķi, kroniski vai akūti, šeit visu var izspiest, te ir trigger punkti. Šeit, kas koncentrēšanās ilgi bijis jādomā, te var visu izstrādāt, iziet cauri, atbrīvot prātu, atbrīvot reāli mozgus, lai tur viss. Tiešām, es jums pa košāsnes muskuļiem vispār nerunāsim pa maseteru šeit. Tur vispār noktīs griežot zobus tie, kas guļ šitā, tiem, kam kapes, tiem, kam stress hronisks. Tiem vajag izmasēt maseterus, te visu trigger punktos. Un ja tie trigger punkti tur ir, viņi nospazmē to muskulīti, viņi nospazmē to asinsrīti, tur rodas problēmas, tur rodas saspringums, tur nerodas tā, ka tur dzīvība un viss notiek. Tur tā nav, tāpēc, ka nu vienkārši savilcies, vienkārši ir aizvilcies cieta. Ir jāsaprot, muskuļiem ir jāstrādā, viņiem jābūt ir tāpat kā ķermenī tonusā, stipriem, bet elastīgiem. Un tas pats uz sevi stipriem jāstrādā, viņiem ir jākustās, bet elastīgiem, tur nevar būt savilkuma punkti. Un plus atkal, protams, no nesmērēm uz tās sejas pilnīgu sviestu, pilnīgu kaut kādu ķīmiju, kas vienkārši sabojā šūnas un labi ar to elektrību arī uzmanamies. Ir fizikālā medicīna, ko var pielietot un sejas procedūras, kurām var iet, lai dabūt šo skābokli. Un tas ir ļoti labi un ieteicami. Tikai visu, ko mēs darām maniakāli un pa daudz, tas mums nāk par skādi. Darbojamies ar savu seju, mīlam savu seju, uz seju vajag iedarboties, uz seju ir labi iedarboties, būtināt savu seju labām lietām un nu, ņemiet par labu. Es ceru, ka kaut ko jaunu atklājām šodien. Man jābrauc uz darbu, bučs un laimīgi.